Jā, bet šis gads ir iezīmējis vairākus nozīmīgus notikumus dziedātāja Dona muzikālajā karjerā. Ik pa laikam mēs ar viņu tiekoties. Dažas no tiem esam pieminējuši. Labrīt, prieks tevi redzēt mūsu studijā. Labrīt. Jā. Jā, nu tie notikumi tiešām ir gana daudz, jo nu gada sākumā ir uzvara Supernovā, pēc tam ļoti spēcīgs, emocionāls, piepildīts un tiešām mīlēts priekšnesums Eirovīzijas lielajā dziesmu konkursa finālā un tagad 9. Studijas albums, nosaukums Laiks un, protams, arī liela koncerts Daugavas stadionā, vai ne? Jā. Mēs tos būs kaut kas laikam tikko nosaukums. Jā, nu, traks gads un liekas, tas būs tāds Teins, tā kā izlaidums. Teins izlaidums, jā, jo vienmēr tu intervijā saki, nu tas laiks nav daudz, vēl atlicis izdarīt to, vēl laiks līdz tam ir nedaudz tik, un tad ir tas jautājums par to nosaukumu, gan albumam, gan arī šam koncertam. Laiks tas atnāca pat faktiski šī gada notikuma kontekstā, vai tas ar tomēr jau nedaudz iepriekš bija? Laiks ir tāds... Elektīvs tā tēma, kas kūliņo galvā diezgan bieži un mums katram. Un tā ir, tāpēc es gribēju paspēlēties ar to tēmu, kas man pašam ir tuvu un par ko es ikdienā domāju. Un tāpēc arī laiks. Cik lielā mērā šī tēma ir apspēlēta jaunajā albumā un kas vispār to raksturo? Jā, nu albumā mēs ļoti pieskarāmies šajā tēmai, katra dziesma ir, varbūt, ir kāda dziesma, kas pieskarās tēmai uz tādu garāku nogriezumu, teiksim, tur, nezinu, viena, divas dzīves, jā, un īsākiem brīžiem, jā, teiksim, tur varbūt dienas notikums, varbūt nakts notikums, jā, jā, nu katrā ziņā, Laiks, varbūt, jā, nu varbūt, kad tu pie 40 gadiem, tad sāc domāt par tām lietām, ja, ka tev 25 un 20, tad tas ir tāds, aspārāk tālu, viss ir un tāds. Tā. Un kas ir tā tava Bultiņa melnā, jo tāds ir tas albuma pavadošais singla nosaukums? Jā, Bultiņa melnā, nu ir jaunā dziesma un dziedāsim to arī koncertā. Bultiņa melnā ir, tas ir tas kompas, kas rāda pats no sevis. Un tev varbūt gribas iet šeit pa labi vai pa kreisi, bet bultiņa kompasā rāda, ka jāiet ir priekš. Nu, daudz laika nav arī līdz koncertam, ja? 17. augusts. Nu galīgi nav, un nu jau ir tās naktis, kad jau sāc jau celties augšā un dziedāt dziesmas un redzēt visādas interesantas sapnes, ja? Bet kas tur būs? Tur būs viennozīmīgi liela dziedāšana, kopā sanākšana, emocijas, prieks un pārdzīvojumi un asaras un, nu, ko var... Daugavas stadions galvā. Daugavas stadions, jā, un cilvēki noteikti mēģinās dziedāt līdzi arī jaunākajai dziesmai, tāpēc tieši šobrīd mēs varam nedaudz to paklausīties, varbūt jau kādu vārdu aizķert un to varēs arī darīt visu kopā Daugavas stadionā. Lūdzu! Šaurāks tagad ceļš tā kā tā ciņa pazūd, kas būs tālāk, redzi, ceļa nav, vajag kompasu dabūt. Mani bultiņa melnā, mana, bet ved mani kalnā. Neņem ļaunā, zini, es atkal sākšu no jauna. Mūrim tu atkal dzīv. Viņas lēkā varbūt Tomēr ceru Kāds nāks man līdzi pa pēdām Mani bultiņa melnā Mana, bet mani kalnā Neņem ļaunā Zini, es atkal sākšu no jauna Mūrim tu atkal dzīv Vilktīru karogu mastā Nu, mēs jau varam
klausīties un klausīties jūs pašam galam. Bet mums būs noteikti tāda iespēja pēc ētera. Mēs paspējām nedaudz papļāpāt arī video laikā. Jā, es saprotu, ka būs arī šai dziesmai angļu valodas versija, bet ārzemju faniem, kas tev saradušies pēc Eirovizijas, nav šķērsis arī latviešu valodā. Ja mācās latviešu valodu un mācās latviešu... Un dzirdāt latviski, nu, katrā ziņā, nu, tad tas ir interesanti, to interesanti pavērot. Un redz, viņi saka, ka latviešu valoda viņiem izklausas ļoti, nu, tāda, ļoti silta un aicinoša. Tas ir patīkami. Ja noteikti arī ārvalsts, tad ciemiņi ieradīsies uz koncertu, bet kas būs tie ciemiņi viesi koncertā, ko tu vari atklāt? Nu, būs vairāki viesi, ir, nu, protams, ir vairākas sadarbības bijušas, bet, nu, vienu atklāšu. Labi. Ozols būs tas salaus sirdi, mēs dziedāsim un pagarinātā versijā kopā ar, kā vienmēr, konceptos dziesmas vēl ir garākas, un arī Bultiņa Melnā nebūs 2.20, bet būs jau daudz ilgāk sadziedāšanās. Ko darīs tad, ja vairākas dziesmas lūgs atkārtot? Nu, tad spēlēsim. Arī būs, jā. Nu, darīt, nu, tad tas jāspēlē, jā. Tā kā, nu jā, nu, tas ir nav tālu vairs divas nedēļas, un tas jau būs... Nu, briešīgi, paldies, ka tu atnāci, paldies, ka pastāstīji. Mēs jau paspējam parunāt arī par to, ka pasaulē tāds laiks, ja, ka jādomā par tīru vidi, līdz ar to jau tīru suvenīri. Tīru vidi, un koncertā mums būs savu suvenīru, kas būs depozītglāzītas, un tā kā domāsim arī pa vidi. Lai šis laiks sprīdis tev 17. augustā noslēdzot emocionāli un pašam arī ļoti noteikti piepildīt. Jā, paldies. Lai skaits piedzīvot. Paldies jums.